Principā pati ideja ir tāda, ka mēs zem šī vārda apvienojam vairākus mūziķus. Tā nav vienkārši grupa, kurai ir, teiksim, viens solists, un tur ir tā, ka ir kodols, tie trīs cilvēki, es, Ulis, Māris, un ir daudz citu, nu, es ceru, ka būs arī daudz citu, teiksim, solisti, un tas ir tā kā Slash albumam, piemēram, ir vairāki solisti, un katrs izpilda to dziesmu, kas viņam ir vairāk piestāv. Mūziķi aprindās, tu zini tos cilvēkus, jā. Tu zini, tajā grupā dzied tas, tajā grupā dzied tas. Un tu jau prātā tā kā pieliec jau pie tām dziesmām, ja, kas mums bija. Ja. Un kas tur varētu piestāvēt, teiksim, kad Edgars Rakovskis vairāk piestāvēja teiksim, tādām metāliskākai dziesmai, tad teiksim, Jēkabs vairāk rock'n'rollam, liriskai atkāpei. Nu, tās tādas vokāla īpatnības katram ir. Tā kā mums dziesmas ir diezgan stilistiski atšķirīgas, ir, teiksim, dziesma Lonely, kas ir smagais gals, un ir balāde, un ir, tā teikt, tāds nedaudz oldschoolīgs rock'n'rolls. Un cik es atceros pareizi, tad Uldim ienāca ideja par Jēkabu. Es pat nezināju vispār, ka viņš zied īstenībā, ka es domāju, ka viņš ir bundzinieks uz to brīdi. Un tad es piedāvāju Edgaru no Relixīd, jo principā man likās, ka nu, viņa balss ļoti piestāv tieši Lonely dziesmai, jo viņš tāds savdabīgs metāla dziedātais Latvijā, diezgan. Process ir patīkams, tas ļoti aizrauj tādā ziņā, ka kurā grupā agri vai vēlu iestājas rutīna, jo, nu, teiksim, ir četri cilvēki, un viņi redz viens otru katru mēģinājumu, un tur brauc uz koncertiem, un mūsu gadījumā, tā kā tie solisti mainās, notiek rotācija, tas atdzīvina visu to procesu, un ir ļoti interesanti arī. Es uzskatu, kad gan Jēkabs, gan Edgars pienes diezgan, jā, šīm dziesmām, jo melodiskās līnijas it kā, teiksim, bija sagatavotas, bet teiksim, viņa to, katrs no viņiem ir ar savdabīgu vokālu, savdabīgu, teiksim, dziedāšanas manieri, jā, un līdz ar to loģiski, kad viņi gribēja, un es arī viņiem sākotnēji teicu, ka esmu ļoti atvērts uz to, ka jūs nākat, jā, un teiksim, ienesat savu daļu šajā dziesmā, jā, kas manuprāt, padara to dziesmu daudz pilnīgāku un interesantāku, līdz, jo, nu, var jau just, teiksim, kad Jēkabs tur ielicis kaut ko no sevis, Edgars no sevis, jā, tādas lietas. Jā, Edgars vispār, viņš mums nav bijis ļoti daudz mēģinājumu ar Edgaru pirms mēs iegājām studijā un sākām ierakstīt tās dziesmas. Bet viņš savā galvā jau izdomāja vairākas vokāla partijas un visas tās harmonijas un kā tas viss sakrustosies. Un rezultātā ir tā, ka pirms pāris nedēļām, kad mēs ar Jēkabu braucām no mēģinājuma, viņš man teica, Klaudim, es klausos un tikai tagad esmu sapratis to, ka īstenībā Edgars dzied paralēlā tonalitātē. Viņš nedzied tajā tonalitātē, kurā ir dziesma, bet tā kā tur viss ar tām harmonijām, viss tā smuki ir salikts, ka to viss, nu, to nevar tā īsti pamanīt. Jā, tas, nu, tas, teiksim, Edgaram, piemēram, tajā dziesmā, ko viņš ir iedziedājis, tur noteikti viņa ieguldījums ir liels vokālā ziņā. Ļoti smuki.